Šodien ir viens mazliet siltāks vakars. Kaut kāds 23. marts. Visu laiku bija sniegs un ledus. Tādēļ es nenācu šajien. Te ir šausmīgi veca bebru apmetne, kur šogad es esmu trešo reizi un visu laiku redzēju bebrus, bet tādās vietās, kā nevarēju izšaut. Šogad man tā sezona tāda, ka īsti ar bebriem neveicās. Vai vispār ar dzīvniekiem neveicās. Es tos redzu, bet vienmēr situācijas ir tādas, ka vai nu nevar izšaut, vai nu nevarēs dabūt, vai nu labāk vispār nešaut. Un šovakar patiesībā ceru uz rezultātu. Šo vietu ir tā, ka te ar kājām ir jāiet apmēram kilometrs. Piebraukt nevar. Ja es kaut ko nometīšu, tad tas viss būs jānes arī ārā. Bet, tā kā vēl bišķiņ ledus te ir sasals, tad ceru, ka tajā upītē es kaut ko nomedīšu, tad ar pārkāpieniem vai pārlaicieniem man izdosies kaut ko izvilkt ārā. Man līdz ir suns. Ja tas bebers paliek ūdenī, tad suns šajās situācijās var palīdzēt. Vienmēr jāklausās, vai kaut kas nenoplūkšķ. Tas nozīmē, ka tas bebers kaut kā palda. Man ārkārtīgi patīk medības šajā laikā uz bebriem tieši, jo jūti gaisā pavasari. Man patās kaut kur dzērves, taurē, gaisā smaržotas pavasars. Patiesībā šausmīgi jauki. Patiesībā bija baigi ātri. Es beidzu runāt, ierakstīju, noliku telefonu, aizsūtīju dažas ziņas. Un jaunais pagājušā gada bebrītis izpildēja ārā grāvī. Un sekmīgs šāviens izdevās to noķert un tas pat nenogrima. Pat suns nebija jāpeldina, tā kā šogad mani ir pirmais bebers jaunais. Tagad ir dilema. Man ir mugursoma un man ir bebrītis, kurš patiesībā ir diezgan smags. Un man kaut kādā veidā tas ir jāiznes mājās. Es jau dzirdēju, ka otrs tepat netālu grauza. Es varu pagaidīt, iespējams vēl kāds izpildēs. Bet tad jautājums, kā es, ja nomedīju otru, kā es dabūšu viņus ārā? Vakar bija veiksmīgas medības, nākamā dienā uzreiz ir darbiņš. Tagad tas bebrs ir jāapstrādā. Bebrs ir viens no tiem dzīvniekiem, kuru var izmantot visplašāk. Astiva reizes tā ir delikatese, tam ir dziedzeri, kurus var izmantot kā vitamīnus. Tad ir fantastiski skaista āda, gaļa sev un arī saviem medību draugiem, suņiem un galvaskausa, kas ir trofeja. Šajā gadījumā bebrītis ir pagājušā gadā gadus vecs dzīvnieks, līdz ar to trofejas tur nebūs, bet domāju, ka gaļa būs baigi labā, jo dzīvnieks ir jauns un vēlāk es centīšos pagatavot arī kaut ko no ciskas. Es, kad īrāju bebru, es varu izmantot trīs dažādus nažus. Paņemu to, kurš pirmais gadās pa rokai. Šis ir Eka G3, vecā versija, kas ir kalpojis man kopš 2000,
12. gada. Tad ir pavisam jaunais G4, kurš ir arī izjaucams. Šo nažu priekšrocība ir tāda, ka ir otrs asmens, ar ko var vieglāk apstrādāt bebru. Bet patiesībā viens man no vismīļākajiem nažiem tieši kažoks vai apstrādē ir Zviedru Mora, kas maksā 7 vai 9 eiro kaut kurā veikalā. Šis laikam bija par 7 vai 9 eiro. Man patīk tāpēc, ka asmens ir ļoti plāns, nazis ir viegls, līdz ar to strādājot nenogurst roka. Pirmais, ko es darīšu, ir pārgriezt bebrīti no astes līdz žoklim ādu, tad noņem asti, nogriež kājas un ādiņu vienkārši nolobu nost. Lēnā garā parādīšu, kā es to daru. Cerams, ka YouTube'am nebūs nekāda pretenzija. Es parasti bebru dīrāju ar cimdiem vienkārši tādēļ, ka ja tie dziedzeru smaka nonāk uz rokām, ir ļoti ilgi un grūti to mazgāt nost. Tāpatās arī, ja rokā ir kaut kāda brūce, tad tur nevar iekļūt kaut kādas nelāgas svešķermeņas, svešas lietas. Man ir ļoti ērti, vajag tikai nopirkt tādus cimdus, kas dar jūsu rokā, ja šitie man ir bišķiņi pa lielu, bet būs labi. Tā kā tā nav runa par to, vai es baidos vai nebaidos kaut kam pieskarties, drīzāk tas ir jautājums par higiēnu, jo pēc tam arī ar sāli foršāk ir ar cimdiem rokā to ierīvēt. Tā kā sāls arī var bojāt ādu. Mana ādiņa ir jau nodīrāta, veido smuku ovālu. Tā kā es tagad pirmo reizi šo sezonu to daru, tad man daži caurumi sanāca. Nekas, un tagad es to ādu vienkārši ar parasto galda rupjo sāli sasālīšu tā, ka visas maliņas, viss ir jāierīvē ar to sāli, lai āda nebojātos un saglabātos ilgi, un šādā veidā pēc tam to ādu var sūtīt uz ģērētavu. Uz šitādu mazu bebra ādiņu man aiziet nepilna paciņa, 2/3, tāpēc, ka jāsasāli ir kārtīgi. Uz lielāku bebru varbūt pat kilograms un pat vēl vairāk. Tā kā viss ritīgi ir jāsaberž, lai ādiņa nebojātos. Un es šādā veidā varu to likt vai nu kārtām sausā vietā, tā lai tas viss šķidrums liekais notek nost, es parasti vienkāršāk paņemu un saloku un saldētavā sasaldēju. Tikai pirms vešanas uz ģērētavu, tad tās ādas ir jāsaldē.